Tā sauktais Maskavas nams atrodas Rīgas centrā. Valsts drošības dienas secinājas, ka kopš dibināšanas šis nams darbojies kā Krievijas atbalsta punkts. Tāpēc izstrādāts īpašs likumprojekts. Likumprojekta anotācijā minēts, ka Maskavas namā ilgstoši izvērstas naidīgas un kaitnieciskas aktivitātes un šādu bīstamu politisko ideju koncentrēšanās apdraud Latvijas valsts drošību un valsts demokrātisko iekārtu. Un nevēloties pieļaut demokrātiskās iekārtas apdraudējumu, plānots ar likumu noteikt, ka nekustamais īpašums būs Latvijas valsts īpašums. Pašlaik Maskavas nama īpašuma tiesības nostiprinātas uz Maskavas pilsētas īpašuma departamenta vārda, bet zeme zemēkas pieder satiksmes ministrijai. Pats galvenais, kas cilvēkiem šobrīd ir jāsaprot, ka mēs ļoti vienkāršot runājam par Maskavas namu, Bet likumprojekts jau ir par rīcību nekustamo īpašumu, kas nepieciešama, lai nodrošinātu mūsu valsts drošības apdraudējumus. Ja? Šie, man liekas, vārdi ir tas būtiskākais, kas ir šajā likumprojektā. Likumprojekta iesniedzējs ir Nacionālās drošības komisija. Tās priekšsēdētājs iesaka pēc nama pāriešanas valsts īpašumā to pārdot izsolē. Uz šī nama rēķina Latvijas valsts netaisās neko iegūt, neizvietot tur ministrijas vai kādas citas iestādes. Mēs šo naudu nodosim tālāk Ukrainai, jo šis nams ilgstoši ir tiks izmantots kā Krievijas propagandas citadela Latvijā. Principā tas ir augons uz veselīgas miesas, kurš ir nekavējoties jāizgriež. Par likumprojektu ceturtdien jābalso Saimai. Ja vairākums likumprojektu apstiprinās, nākamais lēmums par Maskavas nama nākotni būs jāpieņem valdībai. Līdz marta beigām valdībai būs jāiesniedz ziņojums Saimai par plānoto rīcību ar Maskavas namu. Zandozo valoda Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.